Re, viss ēters ir te! Četras svētku brīvdienas ir noslēgušās, un vismaz vairums iedzīvotāju tieši šodien atgriežas ierastajā ikdienas režīmā. Lai skaidrotu, kā tās aizritējušas, no valsts policijas skatpunkta esam sazinājušies ar valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieku Juri Jančevski. Labrīt! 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 Par visām iepriekšējām dienām mēs ziņās jau ieskatējām to situāciju, bet kā jūs raksturotu, vai par vakardienu ir jau dati, informācija, jā, lielākā daļa cilvēku droši vien tieši vakardienu atgriezās mājās, pilsētās, kā aizritēja vakardienu policistiem? Zināms, ka visas dienas, protams, strādāja pastiprinātā režīmā, bet kāda ir jūsu jaunākā rīcībā esošā informācija? Tāda precīza informācija vēl tikai tiek apkopota, par to mēs paziņosim dienas laikā, bet, ja mēs skatāmies kopā par visām dienām, tad, diemžēl, dzērāju šoferu skaits ir pietiekoši liels. Tie, kas reisturēti, četrās dienās kopā reisturēti 105 dzērāju šoferi un divi vadītāji bija narkotiskā viela iespējā. Mm-hmm. Cik smagas ir bijušas tās dzērumu pakāpes, kādā amplitūdā tās promilis varēja? Joprojām dominē lielākais dzērāju šoferu skaits tie, kas ir bijuši reibumā 1,5 un vairāk promilis. Un, diemžēl, arī dominē vecums, tie ir vīrieši vecumā no 31 līdz 50 gadu vecumā. 105 dzērāju šoferi, divi vadītāji narkotisko vielu reibumā. Kas ir tie soda apmēri, kas ir pārkāpējiem piemēroti? Un, nu jā, nu šķiet, ka uz lielajām kampaņām arī mēs jau pirms svētkiem arī jums runājām par to, ka nu, tā statistika laikam tomēr neuzlabojas. Joprojām par jebkuru vadīšanu alkohola reibumā, ja ir vadītāja apliecība, tiek piemērota atņemšana, kā arī naudas dots. Protams, arī liels skaits bija vadītāji aizturēti, kuri bija sēdušies pie stūras reibumā bez vadītāja apliecības. Līdz ar to arī šajos gadījumos ir krimināla procesa uzsākts. Mm-hmm. Kādi varbūt iezīmējuši šogad tie nu, attaisnojumi, nezinu, skaidrojumi? Ko šie autovadītāji saka, jo nu, droši vien, ka nezināju, tas nevarētu būt arguments. Kas ir tas, ko viņi atbild? Pārsvarā tas ir skaidrojums, kā nokļūšana uz mājām vai arī aizvest draugus paziņas uz mājām, ar kuriem ir kopā līgot. Un tie ir pamatā tādi lielākie attaisnojumi, nepieciešamībai sēsties pie stūras un braukt. Un pārsvarā jau lielākā daļa atzīst savu vainu to, ka viņi ir sēdušies pie stūras tādā stāvoklī. Varbūt nav apzinājušies šo reibumu pakāpi un dažreiz pat izbrīnās, ka tas reibums ir lielāks nekā viņi bija domājuši, bet pārsvarā jau viņi to atzīst un nožēlo. Jā, nu šeit jau laikam tomēr attaisnojumi īsti nav vietā nekādi, bet nu, skaidrs, ka vasara ir laiks, kad palielinās satiksmes intensitāti uz valsts autoceļiem. Lūksim jums noteikti tos būtiskākos uzsvarus šobrīd pateikt, ko iedzīvotājiem atcerēties, ko zināt par šo laiku, ko likt aiz aus. Jebkurā gadījumā šobrīd sākas atvaļinājuma laiki un lielākā daļa brauks tālāk no dzīves vietām un atpūsties. Tā kā jebkurā gadījumā tas pats alkohols paliek, ka ievērības cienīgs nesēties pēc stūras un braukšanas ātrums. Tā arī visi šie drošības līdzekļi, drošības jostas bērni no sēdeklīšu paliknīšu tā izmantošana, tas joprojām ir aktuāli un nozīmīgi tieši šajos vasaras laikā. Mm-hmm. Un vēl izmantojot situāciju, ka runājam ar jums, vakar policija ziņoja par Siguldā Gaujas pludmalē pazudušu 5-gadīgu meiteni. Mēs zinām, ka tika izvērta plaša meklēšana. Vai jums ir informācija par to, jā, kādi tad ir meklēšanas rezultāti, kāds ir plāns šodienai vai tā turpināsies? Joprojām gan valsts policija, gan arī citi glābšanas dienesti turpina meklēšanas pasākumus. Ir pārmeklēta gan Gaujas upes abu krastu teritorija, gan arī pati Gauja, arī pilsētas teritorija. Meklēšanā bija iesaistījušas arī bezvēslo vēja pārstāvi, kuri naktī arī pārbaudīja teritoriju šīm termokamerām, kas ir rīcībā. Šobrīd jau meklēšanas pasākumos ir iesaistīts valsts robežsardzes helikopters, un valsts policija aicina šodien brīvprātīgos 9:30 pulcēties Peldu ielā Siguldā, un arī iesaistīties šajos pasākumos, un vienlaicīgi arī atgādinam, ka pašiem neuzstāk nekādas pasākumus, meklēšanas pasākumus, un tomēr sakot šiem glābšanas dienas norādes.